ceļš uz sakošanu faktiski sākās pozitīvi. Dienā pēc nakts brauciena es devos ceļā jau kā lapnes auto īpašnieks, pēc tam, ka bija pabrukstojis. Pēc ceļiem satiku zombiju un ierādīju viņam savu vietu. Kā jau ierasts, devos tālāk apskatīt mājas un vienā no mājoklim, kā nelielu pārsteigumu, sastapu zombiju, kurš mani gandrīz no mugurpuses sakota, bet nu, knapi, tomēr aizmuk. Šeit kurs bija viennozīmīgi orientēts uz produktu ieguvi un došanās no mājas uz māju. Pa vidu sastopot pa kādam zombijam un pēc pāris māju apsakošanas pabraucu mazliet tālāk, tuvāk citā mājā. Atkārtoju iesākto kursu, devos iekšā mājās, lai satiktu jaunus draugus un bija pat maza ballīte. Divi jauni cilvēki, kas gribēja ar mani tusēt, diemžēl bija jau zombificējušies. Un īsi pēc tam pat savstarp vēl plašāku kompāniju, kura nedeva mieru un bija vienkārši traki pēc manis. Bet nu ar viņiem es tiku galā, iegāju mājā, sastapu vēl kādu zombiju un vakarā braucot mājās, pat mašīnu paraubāju uz augšu. Nākošajā dienā devos mazliet citā virzienā. Braucot sastap divus atpūtniekus, kuri staigāja taisni apkārt un domāja pārmit ar viņiem pāris vārdu, bet viņi gribēja man iekost, tāpēc es viņus iepazīstināju ar savu mīkas rolu. Kā lai saka, vajag manies. Parunāt mazliet jau var, bet nu, košana, nē, tas ir pa daudz. Braucot tālāk, es domāju, mēģināt virzīties benzīnu tanka virzienā, bet es sastapu samāra apjomīgu grupu un atpakaļ gaita, iesākumam bija tas pareizais virziens, motoru vajadzēja izslēgt, jo nu vienkārši pa daudz te, cilvēki te bija sanākoši un visi gribēja tusēt un dažā brīdī pa daudz viņi bija un tiešām nāca virsū. Un, nu, bija smagi. Un nevien tie trīs vien, bet kad no aizmugurs nāca vēl viens zombijs. Un jau iepriekš es biju ieguvis to zaļo simboliņu augšējā pusē, kas varbūt indikators zombijas slimībai. Bet laikam es biju iedzis vienkārši kaut ko nepārāk labu, vai biju uzturējies pārāk ilgi zombiju tūmā, jo iepriekš zombiju man vēl nebija sakot. Gautarī reku atkal gandrīz izdevās. Ar viņiem joki maz. Un lūk, mīkas rūles vairs. Nebūs man saplīsa, bet pat laim ir panniņa. Un darbi turpinās. Kļūda te ir, ka es tām panniņām mīkas ruļiem parāk aizraujos. Kaut arī man ir virtuves nazīts. Būtu vajadzējis sadabūt āmuriņu. Izjau kādu gultu vai kādu mēbeles gabaliņu un tad no dēļiem ar nazīti izgatavot šķērpus. Ar šķērpus būtu varējis krietni labāk tikt galā ar šo kompāniju. Bet nu, arī ar sliktākiem ieročiem kādu panniņu, mīklas rūdu var pastāvēt pret zombijiem. Striksi vienkārši atkāpties. Un tāpēc nav tik labi ideja ar mašīnu aizbraukt pa taisnu līdz degvielas uzpildes stacijai, tur izkāpt ārā un mēģināt tikt ar viņiem visiem garā, jo vienkārši nebūs neviens mierīgais virziens, uz kuru var atkāpties. Tāpēc tā ideja bija mēģināt izveidot taku līdz degvielas uzpildes stacijai. Un viņi nāca, bet kaut kad bija arī miers, un es varēju pabraukt tālāk, bet priekšā bija vēl milzīgāks bars. Un uz priekšu iet bija vienkārši pārāk traki, tāpēc stevos uz sānu un sāku cīnīties šeit ar zombijiem. Bet re, kad tu cīnies ar vienu, pievērsies vienam, tev no otra sāna nāk vēl vesels bars, un viņi mēģina tev pat notriekt no kājām, ja viņi rāpo kā ar zemi. Tas var arī beigties ļoti bīstam, jo
kad tev esi nokritis gar zem un nepaspēja laikus piecelties, tev uznāk virsū bars, tad ir grūti. Bet nu, es tiku iekšā mājās un es arī nomazgājos, bet vakars bija klāt, nogurums nāka virsū. Kā jūs redzat, augšā stūrīt ir noguruma simboliņš. Tā sejiņa zaļganā krāsa signalizē, ka vajag doties māju un mājās. Paēdu un nākošajā dienā atkal devos ceļā. Atkal es satiku jaunus viesus, kuri manā rajonā bija ieklejojuši iekšā. Un es viņam, protams, parādīju, ka zombijiem te nav vietas. Un pa ceļam bija no mežiņa iznākuši vēl vairāk zombiju, kuri iepriekš tur nemaz nebija. Nu, tie zombiji, viņi nestāv uz vietas. Viņi mīl klejot apkārt. Ja tajā mežiņā vakar neviens nebija, nenozīmē, šodien tur arī neviens. Viņi pa nakti ir varbūt mazliet pastaigājuši. Protams, tās mašīnas braukāšana šurp tur arī viņus pievilē. Liek ļoti sevišķākiem, bet nu, ar šo problēmu izdevās tikt galā. Varbūt netik gudri bija, ka es atstāju motoru visu laiku iedarbināt, kamēr cīnījās. Ko lai dar? Un atkal cīņas turpinās, un atkal viņi man gandrīz apkāps. Šoreiz vienkārši bija pat traku, bija stress. Milzīgs bars man dzinās pakaļ, un vienkārši mašīnu atpakaļ gaidā. Pat traku tas viss bija tas, kas tur notika. Viņiem cīnīties var, bet nu, arī no vingrošanas vēl bija sāpes. Un tāpēc es kādā mierīgākā mājokli mēģināju tikt iekšā. Un šeit slogu gan nevarēju attaisīt, kaut arī mājinieks ļoti gribēja mani satikt. Tiešām satikšanas kaisla un vēlme ļoti izteikta bija, bet nu, tikus iekšā tādu un produktiņus paņēmu, jā. Kā lai saka, nama tēvs vai nama māte, kas tu tā bija, uzcienāju. Es paskatījos, kas ir liederīgs arī lietu sakas. Varbūt lietas laikā var noderēt, bet nu, jā, ar zombijiem jācīnas varbūt vairāk produkti un grāmatas un, protams, ieroči ir no svaru. Arī žurnāliņi jātaļ, nu, visāds noderīgs lietas. Un mājā vismaz tad kaut ko varēju paņemt līdzi kā ciema kuku, jo tur uz priekšu, jo tur vienkārši tie bari nāca virsū, tas bija burs. Un nu, man radās ideja atzīmēt to māju, kurā es esmu bijis, jo nu jau tā izplēšanās pa rajonu ir samērā apjomīga. Uz vakara pusi bija uznācis stiprs negaiss, un attiecīgi es izmantoju brīdi, lai apstaigātu tuvējās mājas un no viņām izlasītu vārā visus labumus. Pirms gulētiešanas, protams, kā praktiski katru dienu pavingroju. Nākošajā dienā atkal pa virtuvi ņēmos un pa cik ārā bija pērkons, smags negaiss, tad es pievērsos literatūrai, grāmatu lasīšanai. Pēc lietus gāzes es izmantoju ārā izliktos podus, kur bija sakrājies lietus ūdens, lai nomazgātos. Un pēc tam, laikapstākļiem uzlabojoties, es devos uz blakus esošo māju, kurā man pa pārsteigumu vēl ar vienu iekšā atradās zombijas. Kaut arī jau iepriekš šeit es biju pabijis. Bet nu, šis zombijs nebija pārāk liels izaicinājums. Un īsti laikus vēlāk es varēju iezīmēt ķeksīti, ka esmu tur pabijis. Īsti pēc tam sāku gatavoties brīdim, kad vairs nebūs elektrība, ka būs jāgatavo ēdienas uz uguns un sāku jau likt grilā papīra. Un, protams, pēc tam sakoja gan grāmatu lasīšana, gan ņemšanās pa virtuvi. Un uz vakara pusi, kad jau faktiski palika tumšs, izlēmu aiziet uz vēl vienu blakus māju, paskatīties, kas tur labs ir, un tik tiešām arī tur varēja atrast šādus tādus produktus. Un pēc tam, nākošajā rītā, ap pusdienlaiku, pēc vairākām mājās pavadītām dienām, devos ceļā.
un pie vietējā veikala bija atnākuši pāris zombi. It kā nekas sevišķi. Šī trīs zombiju grupa, kas man izsakoja, nebija nekas pārāk izaicinoši, ņemot vērā to, kas iepriekš bija noticis. Bet es biju ierūsējis un neturēju gana labu attālumu. Un trīs kodieni pret mani. Labi, vienu kodienu jaka, acīm redzot, vēl uzķēra, bet, nu, ir viens, kā lai saka, miesas lausums, laceration, kas varbūt vēl nebūtu tik traki, ja tur ir tikai 25% varbūtība, ka būs inficēšanās ar vīrusu, ar zombiju vīrusu, bet kodums. Tas biten uzreiz, tas ir visu izšķirošanas. Nu lūk, te mēs esam nonākuši. Es tiku sakosts un dusmas bija. Jo, protams, dzīves jau vēl es esmu, bet tas ir skaidrāks kā skaidrs. Pāris dienu laikā es pārvērtīšos pa vienu no šiem mūģiem, kas tusē šeit apkārt. Un faktiski spēlē vairs no perspektīva. Dusmas ieskicēja to, ka par spīti tik skaistai attīstībai līdz šim, tik daudz savāktajiem produktiem un pat sagādātai mašīnai, viss būs vējā. Tāpēc devos uz vietējo sporta laukumu un izlēmu nodedzināt savu mašīnu, braucot viņu pret zombiem. Braukta priekšu virsu zombijiem nav tik gudra kā ar aizmuguri, jo priekšā ir tā, ka tas motorvāks ar laiku saplīst, ja brauc virsu gan daudziem zombijiem, vai arī ja triecas pret kaut kādiem objektiem kā kokiem, sienām, žogiem un tā tālāk, vai citām mašīnām. Un ja tas motorvāks ir pilnībā saplīsis, tad zinies, kurš atrodas zem motorvāku, sāka gūt skādi. No otras puses aizmugurē, ja bagažnieks saplīst, tur aizmugurē vairs neko nevar ielikt, bet mašīna vēl var pabraukt, zinies vēl ir. Bet redziet, jau lampiņas sāk mirgot, tas nozīmē, ka nav labi. Un šitādi izgaļēni ir bīstami. Ir bīstami tāpēc, jo šitādā biezā barā braucot iekšā, tā mašīna var zaudēt spēkus, un tu esi varbūt spiest skapt ārā šāda zombija bara virsu. Tāpēc, ja būtu vēl perspektīva, es kaut ko tādu nedarītu. Bet nu, paveicās, mašīna vēl rip. Bet, nu, protams, pārāk ilgi mašīna šādu kā lai saka, izturēšanos pret viņu neizdzīvos. Bet ar šo soli uz beigām es vēl kārtīgi pavairoju no manis nogalināto zombiju skaitu. Faktiski labāk ir braukt pret samērā nelielām zombiju grupām. Jo ja viņas ir pārāk lielas un biezas, tad mašīna vienkārši pārāk smagi zaudē ātrumu, ja viņa brauc pārāk lēnu virsū, tad arī, nu, maz efekts ir. Nu, kā tagad. Jā, tas ir izskatā. Bet, nu, futbols! Bet, nu, ar mašīnu, ar zombijiem, futbola laukums tīr. Un tā mašīna, tas turas, bet zombiju vienkārši jūt, ka te ir liela ballīte, ka te ir tusiņš. Nāk klāt, es man lielākā. Un lūk, viss. Motors vēl liet, jo es braukāju visur aizmuguru virsū, bet vienkārši mašīnai tas rumpis jau bija tik nodils un arī tik daudz slodze uz riteņiem braucot visu laiku pāri, ka nu nekas nesanāca. Bet par laimi izdevās tomēr izkāpt. Tagad bija jautājums, ko darīt? Vai izdosies aizlaisties no visu šī pasākuma? Varbūt pāri žogam? Jā.
viņi pāri žovam tikt nevar, viņi spiest iet apkārt, nu ir gūta atstarpes ar viņiem, bet protams, vajag atcerēties, ka situācija nav laba, jo ir kodums. Tāpēc tagad, ja tas būtu kaut kāds mazāks ievainojums, es censtos pārtīt tās lupatas, kuras ir uztītas virsū brūcēm. Jo netīras lupatas, protams, nav tas labākais variants. Bet, nu, tagad vienkārši arī ir tāda apātība par to visu. Tāda apātība. Jo, nu, ir kodums. Ticis ciests kodums un nav vairs nākotnes. Nav vairs perspektīvas. Es varu, protams, vēl doties uz māju, mēģināt sadzīvot ar to visu, bet, nu, aizskrienot apakaļ uz veikalu, es vienkārši noņēmu tās lupatas virs brūcēm un teicu, miers un dievs, cauri, es vairs nevaru, un es ļāvu saprastos, vienkārši pietin, ir gan, bet, nu, daudzi zombiji bija miruši, un, protams, tika pieļauts arī dažādas kļūdas. Vajadzēja turvēt vairāk atstarpi, un pēc daudziem ļoti sāpīgiem kodieniem dzīve beidzās. Kaut gan viņa, protams, savā veidā arī turpināsies, jo šai smagajā apokalipses modusā pēc 12 dienām, 6 stundām un 206 nogalinātiem zombijiem man nācās kļūt pašam pa zombiju. Edmunds 90. Gūks zombijs. Viņš kļūt pa zombiju. Tālāk.